Re, viss ēters ir te! Bet kamēr Bučā un Irpiņā šobrīd ir miers, apšaudes un kaujas piedzīvo citas Ukrainas pilsētas. Un viena no tām ir Enerhodara Zaporižies apgabalā, kurā atrodas atomelektrostacija. Tāpat laban atrodas Krievijas karaspēka kontrolē. Mums izdevās satikt Enerhodaras mēru un aprunāties par to, kāda situācija pat laban ir pilsētā un cik lieli ir kodola draudi, ja Krievijas armija turpina saimniekot atom elektrostacijā. Gospodin Dmitro Orlov, mēr Enerhodara, spasībā, što vstricīļis. Dmitro Orlova kungs, Enerhodaras mērs, paldies, ka satikāties ar mums ar Latvijas televīziju. Pēdējās dienās dzirdējām nograndam sprādzienu Zaporižas atomelektrostacijas teritorijā, kas atrodas Enerhodarā. Kas tur notiek? Kā es saprotu, jūs apgalvojat, ka Krievija pati apšauda atomelektrostaciju, kur ir okupējusi. Kāpēc? Kāds ir Krievijas mērķis to darot? Nu, ceļ. Mērķis laikam ir vainot un diskreditēt Ukrainas bruņotos spēkus tajā, ka viņi veic šīs apšaudes. Taču fakti liecina par to, ka tāpat tiešām ir mīnmetēja uguns, kas nāk no netālu esošām apdzīvotām vietām vai arī teritorijām pilsētas vai atomelektrostacijas tūmā. Ir vietējo iedzīvotāju liecības, kuri apgalvo, ka pat tiešām attālums neatbilst tam, kā Krievijas propagandas televīzija ziņo, jo apšaudes notiek no teritorijām, kuras ir 3 līdz 4 km attālumā no Enerhodaras pilsētas. Proti, šī teritorija ir okupēta un pēc visas priežot, lai maksimāli diskreditētu un sāsinātu konfliktu šajā teritorijā, veic šādas apšaudes. Ir informācija, ka Krievija ir nogādājusi atomelektrostacijas teritorijā munīciju un bruņojumu. Turklāt ir problēmas attieksmē pret personālu. Apstākļos, kuros viņi strādā, viņi nevar evakuēties no stacijas, jo tā jau uztur. Jā, mēs jau vairāku nedēļu un mēnešu garumā redzam, ka cilvēki, kuri atbild par radiāciju un kodoldrošību, izved savus ģimenes, sievas un bērnus, un pēc tam atgriežas un turpina staciju eksploatēt, jo saprot atbildību, kas gulstas uz viņu pleciem. Lai apmācītu personālu, kam ir kodolreaktoru pārvaldē nepieciešamā licence, ir vajadzīga sagatavošana vairāku gadu garumā. Skaidrs, kāds un mirklī šādus cilvēkus sagatavot nebūs iespējams, un arī aizvietot viņus nebūs iespējams. Cilvēki to labi saprot. Neraugoties uz to, viņi atbalsta Ukrainu, viņiem ir dziļa pārliecība, ka tā vienkārši pamest staciju nevar, jo tas ir draudz pasaules drošībai. Tāpēc neraugoties uz fizisku un psiholoģisku spiedienu, neraugoties uz pastāvīgu karadarbību, kas notiek šajā teritorijā, viņi atgriežas un turpina eksploatēt atomelektrostaciju. Ko jūs domājat ar fizisku spiedienu? Nereizi vien jau ir bijuši gadījumi, kad okupanti nolaupīja cilvēkus, atomelektrostacijas darbiniekus, aizveda uz saviem pagrabiem un viņus tur spīdzināja. Ir pat letāli gadījumi, kad cilvēki neizdzīvoja pēc šādām spīdzināšanām. Un pašlaik, saskaņā ar provizoriskiem aprēķiniem, apmēram 100 cilvēku atrodas pagrabos. Viņu vidū būtiska daļa ir atomelektrostacijas darbinieki. Kāds tur atrodas nedēļu, kāds jau vairākus mēnešus. Viņus vaino kaut kādos pārkāpumos, kādu spīdzina ar nolūku saņemt izpirkumu naudu, nu tas ir skaidrs tīri ekonomisks virziens, kādu citu spīdzina par dalību Ukrainas atbalsta mītiņos. Kāds vienkārši deklarē, ka atbalsta Ukrainu un nesamierinās ar to, ka Krievija ir okupējusi teritoriju. Proti, ir runa par to, kā ar spēka metodēm piespiež mīlēt Krievu pasauli. Nu, kaut kur tas notiek šādā formātā. Vai jūs uzturat sakarus ar cilvēkiem, kuri vēl dzīvo Enerhodarā? Jā, sakari tiek uzturēti, taču ar katru dienu tos uzturēt paliek arvien grūtāk un grūtāk, jo tiek slāpēti mobīlē sakari, tiek slāpēts internets savienojums, taču neraugoties uz to, iespēja uzturēt sakarus ir. Un kā ir dzīvot pilsētā, kurā atrodas Eiropas lielākā atomelektrostacija, ko ir okupējusi Krievija? Kāda ir to cilvēku dzīve, kas tur palikuši? Mēs šutīli, tā pilnīm, skažam tak.
Nu, mēs ar pilnu krūti sajūtām, ka var 2 līdz 3 nedēļu laikā, atrodoties okupācijā, atgriezties uz 30 gadiem pagātnē. Proti, ka dzīve ir bez mobīliem telefoniem. Viņi pašlaik praktiski nestrādā un visi pāriet uz stacionāriem telefoniem. Tā ir dzīve bez interneta, dzīve bez aptiekām, dzīve bez bankomātiem, bez lielveikaliem. Nu, kad tev pilnīgi nav nekādu sakaru, un tu vari iet pa ielu, un jebkurš bruņots cilvēks tev var apturēt, atņemt tev mobilo telefonu, atņemt tev mašīnu un aizvest tev uz pagrabu, neko nepaskaidrojot, bez tiesas un izmeklēšanas. Cerēsim, ka Energodaru reiz atbrīvos. Tuvā nākotnē, jā, noteikti. Energodaras mērs Dmitro Orlovs, paldies par jūsu laiku. Paldies.